TED Studio piedāvā. Mēs izņemējām pēdējo mēžu kvartālu noviņas. Meklējiet. Meklējiet. Нерона. Небольшой городок, 3000 человек населения. Ближайший крупный город 80 километров. Вокруг леса в основном до деревни. У них там только дом один большой выделяется. Вот пропавшая там и жила. Ну, ко тексет, ко... Bils, ne māja. Esmu Silvija. Valdis. Laipni lūgti atpakaļ Latvijā. Saka man godīgi, mums draudz briesmas? Protams, ka nē, tad viņš pat drošākā vieta. Iekārtosim viesnīcu, tad būs ko darīt. Sāksim jaunu dzīvi. Es uzšivu tēti žaketi. Pāvelim arī daudz kā smušivusi un mammai un draugiem. Un kur ir jūs māte? Viņa nomira, kad mēs bijām pavisam mazi. Я частный детектив, Гер. И что, вы расследуете? Исчезновение Виктории Маркиной. Вы пытаетесь найти связь с исчезновением другой женщины из Петербурга, кажется. Совершенно верно. А кто эта девушка? Моя жена. Вы винь, может, бистам? Не, куюс. Винь под мушей не спят, но дрит пар. Viesnīca Mērona. Un par to klīst visādas leģendas. Tur esot cilvēku pazuduši. Šodien jūs esat liecinieki tam, ka tiek atklāta turpmāk viena no labākajām viesnīcām Latvijā. Tiek atklāta Mēronas muižā.